Re, viss ēters ir te! Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir noslēdzis vairāk nekā 60 pārbaudes par vēlēšanām, lielākoties aicinot novērst pārkāpumus un brīdinot. Bet plašāk par šo tēmu mūsu kolēģe Madara Līcīte tūlīt pat būs gatava vērtīt. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šis priekšvēlēšanu laiks ir karsts darba laiks arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Un sarunai mums pievienojas biroja politisko organizāciju pārkāpumu izmeklēšanas nodaļas priekšnieka pienākumu izpildītāja Karina Poļānska. Labrīt. Labrīt. Varbūt kādi ir tie tipiskākie pārkāpumi, kurus pieļauj partijas? Varētu teikt, ka partijas šajās vēlēšanās nav tie, kuri pieļauj tos lielākos pārkāpumus vai lielākais pārkāpumu skaits nenāk no partijām. Esam saskārušies, ka viena trešdaļa tomēr ir saistīta ar, nu teiksim tā, tie vēl nav pārkāpumi, bet pārbaudes, kas norit, ir saistīts ar to, ka ir aizdomas par administratīvo resursu izmantošanu. Un tad vēl daļa ir par to, ka ir veikta slēptā aģitācija. Liela daļa ir arī saistīta ar to, ka nav ievēroti priekšvēlēšanu aģitācijas kārtības noteikumi, teiksim, nav iesniegti attiecīgie likumā noteiktie paziņojumi, vai arī nav norādīts aģitācijas materiālā noteiktais likumā saturs, pieņemsim, nav norādīts, kurš ir apmaksājis priekšvēlēšanu aģitācijas materiālu. Jūs varat minēt piemēru, piemēram, ja ministrs dodas uz pilsētas svētkiem ar dienesta auto, aģitē par savu partiju, vai tā būtu administratīvo resursu izmantošana? Jā, šajā gadījumā noteikti tā būtu administratīvo resursu izmantošana. Vai šādas lietas ir arī jūsu redzeslokā nonākušas tagad? Šobrīd, jā, esam vairākas lietas, kurās notiek pārbaudes šajā sakarā. Cik daudz tādas ir? O, tieši es nepateikšu statistiku jums par, nu, es domāju, apmēram 20. Jūs jau varat paraksturot, viens izmanto dienesta auto, kāda vēl tiek pieļauta pārkāpumi? Nu, kā jau es teicu, ja runājam par politiskajām partijām, tad nav norādīts aģitācijas materiālā, kurš apmaksā. Es domāju par amatpersonām, kurš izmanto dienesta stāvokli. Par amatpersonām, nu, laikam jau bija materiāls televīzijā par to, ka ministri un amatpersonas dodas tā saucamajās reģionālajās vizītēs. Un izteikti vairāk nekā citā periodā vai citās vēlēšanās par to ļoti daudz ziņo iedzīvotāji un to pamana. Tas laikam tas lielākais, kas šobrīd knavam ir izaicinājums to novērtēt un izdarīt secinājumus. 60 lietas ir pabeigts, tas nozīmē, ka pārkāpumi netika konstatēti. Jā, 63 laikam gadījumos nav konstatēti pārkāpumi. Vai par šiem pārkāpumiem jūs mudināja raudzīties iedzīvotāji? Pārsvarā, jā. Pārsvarā lielākā daļa, ko mēs esam uzsākuši pārbaudes, tieši iedzīvotāji ir informējuši vai vērsuši uzmanību. Jā. Cik liela ir cilvēka aktivitāte, vai viņi pievērš tādām lietām uzmanību? Un kam varbūt vēl tagad šajā priekšvēlēšana laikā vēl šīs dažas dienas vajadzētu pievērst uzmanību? Šajās dienās ir jāsagaida vēlēšanas, jāaiziet uz vēlēšanām, un dienu pirms vēlēšanām un vēlēšanu dienā, tas piekdiena un sestdiena, ir jāpievērš uzmanību, ka nekādiem aģitācijas materiāliem nevar būt izvietotiem publiskajā telpā, nevar būt uz mašīnām, uz kaut kādām piekabēm, kā arī aģitācijas materiāli nevar atrasties preses izdevumos, kas atrodas pārdošanā. Salīdzinot šīs vēlēšanas ar vēlēšanām pirms 4 gadiem, vai situācija ir uzlabojusies ar šiem pārkāpumiem? Nu, mēs teiktu, ka jā, ka partijas ir palikušas, nu, varbūt kaut kādā mērā profesionālāks vai kārtīgāks, un acīm redzot, nav ieinteresētas pārkāpumos. Tomēr, ja mēs skatāmies uz administratīvo resursu izmantošanu, tad gan tas ir pasliktinājies, ja tā var teikt. Un kā ar partiju finanšu tēriņiem vai reklāmām tiek izmantot visi tie, kuri ir norādīti vai varbūt kādi jau tuvojās un pārsniedz šo norādīto summu? Nē, neviena politiskā partija nav pat pietuvojusies limita grieztiem, kas ir 708 000 bišķi pāri eiro. Tēriņi, jā, tēriņus laikam mazāk tērē nekā iepriekšējās vēlēšanās, tā varētu teikt. Un ja mēs tuvojamies vēlēšanu dienai, tad varbūt vēlreiz atgādiniet, kam cilvēkiem vajadzētu vēlētājiem pievērst uzmanību un kur viņiem ziņot, ja viņi redz kādus pārkāpumus? Jā, ja redz kādus pārkāpumus, kas saistīti ar to, ka kāds aģitācijas materiāls ir izvietots publiskajā telpā vai var gadīties arī radio vai televīzijā kaut kas ir izvietots,
kā arī varbūt tiek veikta kāda slēpta aģitācija, respektīvi kāds aģitācijas materiāls izvietots, un pēc saturam šķiet, ka tas ir aģitācijas materiāls, bet tur nav norādīts, kas ir apmaksātājs. Pa visiem šiem gadījumiem var zinot knap. Visvienkāršāk to izdarīt mobilajā aplikācijā, tur var nofiksēt gan video materiālu, gan foto uzņēmumu un vienkārši atsūtīt, tas būs pilnīgi anonīmi. Var rakstīt e-pastus uz knap.gov.lv vai zvanīt pa telefonu 8000 2070. Tagad ļoti populāri izmantot arī soctīklus, vai šis aizliegums reklamēties attiecās arī, piemēram, uz Twitter, Facebook? Par sociālajiem cikliem ir nedaudz savādāk. Līdz vēlēšanu dienai ir atļauts, līdz vēlēšanu dienu un dienu pirms vēlēšanai var izvietot maksas materiāls neierobežotā daudzumā. Savukārt vēlēšanu dienā un dienu pirms vēlēšanām ir aizliegts izvietot maksas materiālus, tomēr bez maksas publikācijas un kaut kādus ievietotos rakstus var izvietot neierobežotā daudzumā. Līdz ar to aģitācijas veicējs, kurš vēl grib kaut kā piesaistīt uzmanību vēlētāji, var noteikti to darīt. Es jums teikšu šajā rītā paldies un noteikti aicināsim cilvēkus 1. oktobrī doties pie urnām un piedalīties vēlēšanās. Paldies par sarunu. Paldies, kolēģi, tagad vārds jums. Paldies. Paldies, tā bija mums kolēģi.